Nu, jā, pirmkārt, vēsturisks brīdis. Eiropa parādīja, ka viņi spēja pieņemt lēmumu un panākt rezultātu. Es domāju, tas ir nu, tāds liels pārsteigums, neskatoties to, kādas bija tās baumas un publiskā komunikācija pirms tam. Orbāna kungs jau nepiekrita. Viņš jau palika savā pozīcijā, vienkārši viņš izgāja ārā no zāles. Un tāds process nav bijis līdz šim, nekad Eiropā bija pilnīgi skaidrs. Eiropas līderiem kopīgi diskutējot pie galda, ka 26 valstīm ir pilnīgi skaidra vienošanās, ka mēs visi saprotam, arī pēc prezidenta Zeļenska uzrunas mums visiem, ka mums ir jādod cerību Ukrainai, ka mums ir bijuši solījumi iepriekš, kurus mēs nu, vienkārši nevaram šobrīd nepildīt. Un tas nav tikai tāds politisks lēmums. Gan Ukraina, gan Moldova ir izpildījusi visas tās kritērijas, tās prasības pēc reformām, ko bija Eiropas komisija noteikusi. Eiropas komisija ir lēmusi, tātad, ka šie visi kritēriji ir atbilstoši. Līdz ar to nu, nebija arī īsti tādu pat argumentu, lai mēs pateiktu, tagad kaut kas tur īsti nav kārtībā. Un Orbāna kungs izgāja no zāles un pēc tam arī atgriežoties neiebildi tam, ka šāds lēmums ir. Tas bija Olafs Šolts, kas to piedāvāja, ka viņš varbūt, ja viņam nepatīk, kad pārējiem ir vienošanās, tad viņš varbūt nepiedalīties. Un tā procedūra tāda ir, ka, piņemsim, valsti var pārstāvēt tikai atbilstošā amatpersona. Mūsu gadījumā, piņemsim, tā esmu es. Ja es netieku, neviens cits mani no Latvijas nevar pārstāvēt, tad es savas balstiesības tā kā nododu kādai citai valstī. Un tā kā viņš nenodeva nevienai citai valstī savas balstiesības, tad viņam klāt neesot faktiski pārējām dalību valstīm bija kvorums un viņa balss vienkārši neieskaitījās. Bet tas nozīmē, ka šādā veidā pieņemt lēmumu, tas ir tikpat leģitīvs, kā pieņemt visiem 27. Nu, es domāju, te vēl varēs juristi rakstīt doktora disertāciju par šo balsojumu un šo procesu, tā kā te būs vēl ko pētīt. Es nezinu līdz šim Eiropas praksē, ka kaut kas tāds līdz šim ir darīts, bet šobrīd nav nekādu bažu par to, ka mums lēmums ir, un mēs ejam tālāk uz priekšu. Skaidrs, ka vēl jau būs procedūra, mēs kā Latvija atceramies, cik vēl bija daudzas dažādas lietas, kas bija jāizpilda, un tas ceļš līdz Eiropas Savienības tieši iestāšanās brīdīm vēl ir ejams, gan Ukrainai, gan Moldovai. Kandidāta valsts status piešķirts arī Gruzijai, tā kā es domāju, nu, process jau vēl ir priekšā. Bet šajā brīdī, manuprāt, tas politiskais lēmums jā, un arī kritēriju izpildīšanas, nu, tāds vērtējums arī politiķu viedoklī, jā, bija ļoti svarīgs. Un tad jautājums, vai tādu pat veidu, kā pieņemt lēmumus, nevar izmantot arī attiecībā uz 50 miljardu finansējumu Ukrainai? Proti, nu, Ungārija vienkārši iziet ārā un nepiedalās. Man grūti spriest. Vai mēs attiecībā uz daudzgadu budžetu varam tā darīt, jāskatās, kā mums veiksies, tās sarunas vēl ir priekšā. Tur mums ir diezgan daudz arī iekšēji dažādu debašu, no kuras pozīcijas, uz kuru kaut kas vēl ir jāpārdala. Tā kā tur varbūt tas konsensus nav tik tāds tīrs, jāsaka, tur vēl katrai dalība valstī ir savi kaut kādi, nu, avoti vai dalījumi, kur viņi gribētu kaut kā savādāk, arī Latvijai, piņemsim, ir ārkārtīgi svarīgs, lai kohēzijas, lauksaimniecības un CEF finansējums netiktu mainīts. Tātad CEFs, mēs zinām, tas ir arī Rail Baltic jautājums. Tā kā no tur noteikti mēs vēl pastīvēsimies, kas tad būs tas konsensus, bet arī tur es ceru, ka mums izdosies panākt rezultāti, jo tikpat svarīgi, kā Ukrainai bija šis iestāšanās saruna atvēršanas lēmums, tikpat svarīgi viņiem ir vajadzīgas finanses šodien, tagad un sākot no janvāra. Tāpēc es domāju, šīs sarunas būs tikpat svarīgas. Nu, redzēsim, kā mums ies. Un kāda bija noskaņa tajā brīdī, kad bija skaidrs, ka šīs sarunas ar Ukrainu tiks sāktas, kā pārējie līderi reaģēja? Nu, bija tā interesanti, jo mēs līdz galam nevarējām saprast, vai nebūs to iebildumu, vai būs, jo nebija jau tāds, varbūt, tāds balsojums. Tas bija vairāk tāds konsensus lēmuma pieņemšana. Un tagad bija skaidrs, ka iebildumi nav, un arī Ungāriem atgriežoties uz vietas zālē, tie iebildumi netika izteikti. Nu, dalība valsts vienkārši gāja tālāk ar savu, nu, mums tāds teksts tur bija, ko mēs arī to statementu izlaidīsim, ar šī statementu vēl koriģēšanu par Bosniju un Hercegovinu. Nu, un tad beigās, jā, un tad mums bija pauze, tad mēs katrs gājām un paziņojām presē, kas ir noticis. Bet bez tādiem aplausiem un... Nu jā, jo tā sajūta bija tāda, lai nesalaustu to trauslo ledu, kas mums tur bija panākts, ja? Lai mēs neielūstu tajā bedrē. Līdz ar to, es domāju, tāda trausla bija tā situācija. Neviens negribēja varbūt pārlaust to panākto vienošanos. Kā jūtās Viktors
Viktors Orbāns šobrīd? Es nezinu, kā viņš jūtās. Es domāju, viņam ir kaut kāda sava aģenda. Katrā ziņā es no savas puses redzu, ka Putins ar šo zaudē. Mēs gan kā Latvija, gan Eiropa iegūstam, jo šis, kā jau mēs iepriekš esam pauduši un runājuši, nebija tikai tās par Ukrainu un Moldovu. Tas bija arī mūsu kā Eiropas politiskās nostājas, mūsu vienotības un arī nu, mūsu kopējais tāds varbūt spēju apliecinājums vispār pasaules lielās politikas kartē. Vai Eiropa ir spēcīgs spēlētājs politikā, vai tomēr mēs sadalāmies mazos lego klucīšos un neesam spēcīgs spēlētājs tādā politikas kartē. Es domāju, ka ar šo mēs sūtam signālu arī Amerikas Savienotajām valstīm, ka Eiropa var. Tātad tas palīdzēs iespējams arī Amerikā veikt kaut kādus viņiem svarīgus lēmumus. Paldies!